Šogad jākoncentrējas uz efektivitāti, saka Ukrainas stratēģiskās rūpniecības ministrs Aleksandrs Kamišins. Kara matemātika – cik, ar kādu bruņojumu, piemēram, lētāk ar droniem, izmaksā iznīcināt ienaidnieku vai sabojāt tehniku. Kamišins ir atbildīgs par sadarbības veidošanu, Ukrainas pašmāju militārās rūpniecības attīstību, ar prezidentu dodas ārvalstu vizītēs vienoties par sadarbības līgumiem. Karā ir arī daudz matemātikas. Ierobežot resursu apstākļos jābūt radošam. Mums ir rūpīgi jārēķina. Es stingri uzskatu, ja jūs neizmērēt, jūs to sliktāk pārvaldāt. Tāpēc mērīšana nozīmē labāku pārvaldību. Un iedēntnieka karavīra iznīcināšanas izmaksas ir viens no rādītājiem, ko mēs rēķinām. Mēs rēķinām arī citas izmaksas, piemēram, munīcijas izmaksas, iznīcināšanas un bojājuma izmaksas. Piemēram, izmaksas iedēntnieka karavīra iznīcināšanai ar FPV dronu pat labam sasniedz 1,6 tūkstoši dolāru. Esmu pārliecināts, ka šogad mums to izdosies samazināt līdz apmēram 1 000 dolāru. Mums tas ir jāizdara. Dronu izstrāde ir viena no prioritātēm. Cik tālu tie var aizlidot? Diezgan regulāri esam redzējuši ziņas par trāpījumiem mērķos Krievijas federācijā. Lietas, ko redzat lidojam Krievijā līdz pat Sankt-Pēterburgai un citām pilsētām, ir ražotas Ukrainā. Vai jūs cenšaties attīstīt dronus, lai varētu nolidot vēl tālāk? Mēs jau tagad esam spējīgi saražot pietiekami daudz lietu, kas var lidot pietiekami tālu Krievijas iekšēnē. Ukraina attīsta naudzē bruņojumu ražošanas jaudas pašmājās, bet par plāniem sākt ražošanu Ukrainā paziņojuši arī ievērojami ārvalstu militārie uzņēmumi. Vācu Rheinmetall un citi bruņojumu uzņēmumi esam dzirdējuši plānus, ka viņi vēlas celt rūpnīcas tepat uz vietas Ukrainā. Tas ir procesā? Noteikti. Jau šogad sadarbībā ar Vācijas un Lielbritānijas firmām varam ražot kājnieku kaujas mašīnas un bruņmašīnas un vieglos lielgabalus. Šobrīd mēs meklējam finansējumu, lai nodrošinātu šīs spējas. Vai viņi būvēs rūpnīcas te Ukrainā? Šobrīd varam ražot produkciju Ukrainas rūpnīcās balstoties uz licencēm, un vēlāk viņi var būvēt arī savas rūpnīcas. Kā nodrošināsiet šo vietu drošību? Tāpat kā iemācījāmies veidot visas valsts drošību, mēs atrodamies kara trešajā gadā, lielākajā karā pēdējo paaudžu laikā, un esam valstī, kurā strādā viesnīcas un restorāni, strādā rūpnīcas un dzelzceļš. Paldies! Paldies!